Re, viss ēters ir te! Jautājums par Latvijas radio un Latvijas televīzijas apvienošanu un jaunu finansēšanas modeli jāvērtē vēl pašreizējai Saeimai. Tā šodien pēc tikšanās ar Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu paudu valsts prezidents. Tas būtu jāizdara vēl šai Saeimai, jo šī Saeima jau pieņēma arī likumu un arī izveidoja šo padomu. Taču ļoti, ļoti būtiski tas, ka nedrīkst samazināties viedokļu un raidījumu daudzveidība. Un šis jautājums ir izšķirošs. Padome ar prezidentu apsprieda arī sabiedrisko mediju satura kvalitāti. Padomu uzskata, ka kopumā sabiedriskie mediji strādā ļoti labi šajā laikā, strādā ļoti daudz. Tam tiek veltīti ievērojami resursi, lai veidot sižetus gan no pašas Ukrainas, gan šeit analizētu visu notiekošo.